Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktā kara Ukrainā aktīvā fāze beigsies 2-3 nedēļu laikā. Intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Punkti uz i tā prognozēja Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska biroja vadītāja padomnieks Aleksejs Arestovičs. Viņa vērtējumā Krievijas armija zaudēs jebkādas uzbrukuma spējas un strateģiski tā jau esot zaudējusi. Tikmēr turpinās nežēlīgi uzbrukumi Ukrainas pilsētām, kurās cietušo un bojāgājušo skaits ir mērams tūkstošos. Savukārt mājas, bieži vien pilnībā iznīcinātās, ir pametuši ap 10 miljoniem iedzīvotāju. Pašreizējo kara gaitu mēs vērtēsim kopā ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku komandieri, atvaļinātu pulkvedi Igoru Rajevu. Labrīt. Labrīt. Mēs lasām dažādos pasaules medijos šajā laikā, mēnesi pēc kara dažādas apkopojumus. Kur tad mēs esam, kurš uzvar šajā karā un tam līdzīgi, protams, vērtējot gan teritorijas, tehniku, militāro vienību izvietojumu. Kā jūs teiktu no sava profesionālā skatu punkta, ja vispār ir korekti runāt šādās kategorijās, kurš tad uzvar pašlaik šajā karā? Uz doto brīdi nevar pateikt, kurš uzvar. Ir var piekrist Arestoviča kungam izteiktajā par strateģisku uzvaru. Jā, strateģiski var pateikt, ka Ukraina uz doto brīdi gūst pārāku, ir pārāka par Krieviju. Tomēr taktiskajā līmenī tas nevienmēr izpaužās uz zemes, un mēs redzam, ka tomēr ir atsevišķi rajoni, kur Krievu armija turpina uzbrukt. Bet sākotnēji es gribēju pateikt par to, kā ir mainījusies situācija no pagājušās nedēļas. Jo pagājušā nedēļa, kad mēs diskutējam par šo jautājumu, es stāstīju, ka Ukrainas spēkiem izdevās izstiept visu Krievu armiju, sākot ar Kijevu, Sievero-Doņecku, Doņecku, Mariupoli un Mikolaevu. Un uz visas tās lielās frontes Krievu spēkiem, protams, jau sāka aptrūkties vienības, lai viņi varētu aktīvi uzbrukt visos virzienos. Šī nedēļa noteikti ir ieskaitām ar pluszīmi Ukrainas armijai, jo viņiem izdevās apturēt pilnībā uzbrukumu gan Mikolaevas reģionā, tur mēs vairāk neredzam nekādas lielas aktivitātes no Krievu armijas puses, gan Zaporožjā valsts vidienē, gan arī pie Kijevas lielāko ties, visi Krievu armijas mēģinājumi bloķēt Kijevu ir nesekmīgi. Vienīgās vietas, kur notiek, turpinās vēl joprojām sīvās kaujas un Krievu armija, kopā ar tā saucamām tautas republikām turpina uzbrukt. Tas ir Mariupole pirmkārt jau un arī Doņeckas, Luhanskas reģions. Šobrīd tieši fonā redzam vakardienas, arī tāda ļoti nozīmīga ziņa. Tātad pie Berģanskas vienam kuģim pamatīgi trāpīts, redzam liesmas plosās nežēlīgi dūmi, ceļas arī vēl no diviem citiem, kā norādīts, tad tie esot devušies uz drošāku zonu. Cik nozīmīgs ir šī vakardienas epizode? Tā ir nozīmīga pirmkārt gan morāli, tā ir morāla uzvara pirmām jau kārt. Otkārt, viņa arī var ļoti laba taktiska uzvara, jo Krievi ir zaudējuši ļoti būtisku kuģi, kuru viņi šajā operācijā viennozīmīgi vairāk nevarēs izmantot, kā arī viņi lielāko ties zaudēja to kravu, kas bija tajā kuģi uz to brīdi. Tāpēc, un vēl jau vairāk Ukraiņu spēki pierādīja, ka neskatoties to, ka Berģanska ir ieņemta ar Krievu spēkiem jau vairākas nedēļas, viņi tur nav neaizskarami, un Ukraiņu spēki var viņiem dot pretriecienu. Eiropas līderiem pulcējoties uz samitu vakar arī izskanēja, ka Ukraiņiem ir jāpiegādā vairāk pretkuģu raķetes, vai tas šobrīd būtu nozīmīgs? Jā, tas bija aktuāls gan pirms kara, par to gāja vairākas diskusijas, jo Ukraiņu spēkiem uz doto brīdi ir arī tā viena no lietām, ka mēs uztveram, ka Ukraina tāda nevarīga valsts, kurai nekā nav. Viņiem ir ļoti spēcīga armija, un viņiem ir ļoti spēcīga militārā industrija. Bet tas apjoms pret kuģu raķešu sistēmu, ko viņi var ražot, nav tik tāds pietiekošs, lai viņi reāli varētu agresīvi darboties pret Krievu jūras spēkiem. Tāpēc tieši pret kuģu raķešu piegāde Ukrainai būtu vitāli nepieciešama, lai tā vismaz potenciālā jūras desanta izsēdināšana pie Odesas vai kaut kādā citā Ukrainas reģionā varētu tikt sagaidīta ar pietiekoši spēcīgiem līdzekļiem. Jūs pieminējāt tās taktiskās, arī praktiskās, varētu teikt, uzvaras un arī morālās uzvaras, par to pašu Berģansku runājot. Ja mēs par to gan morāli, gan praktisko pusi runājam, tad vai Krievu virsniecības zaudējumi ir viena no tām iezīmēm, kas varbūt arī palēnina Krievijas karaspēka virzību, arī apgrūtina tās operācijas? Cik vismaz mēs saņemam šo ziņas, cik tās varbūt pārbaudīt par ģenerāļiem? Jā, patiesībā tas liecina par kaut ko citu. Tas liecina par to, ka zemākā līmeņa komandieriem, seržantiem, leitnantiem, kapteņiem, majoriem, viņiem pietrūkst iniciatīvas un pietrūkst
gribas spēka, zināšanu, iemaņu, kaut kā cita, lai viņi varētu tad aktīvi darboties frontes līnijā un reāli virzīt savas vienības uz tur, kur viņas jāvirza, un izpildīt tos uzdevumus, kurus jāizpilda. Un tā kā jaunākie komandieri nespēja to darīt, vecākie komandieri, pulkveži un ģenerāļi tad ir spiesti doties uz priekšu un tad viņiem rādīt, kā tos uzdevumus ir jāpilda. Nu, un attiecīgi viņi kļūst par mērķi Ukraiņu spēkiem. Nu, jā, tā ir pazīme tam, ka kaut kas tomēr taktiskajā līmenī Krievu vienībām nedarbojas. Un attiecīgi šie zemāki līmeņi vadītāji vēl mazāk spēja kaut ko darīt, jo vairs arī nav šīs lielās virsniecības. Jā, nu vēl ļoti interesants akcents, ka Krievijas aizsardzības ministru Šoigu neredz jau gandrīz divas nedēļas. Viņš ir pazudis, nevienam nav īsti izskaidrojumi, kur pazudis. Nu, notiek karš, aizsardzības ministram būtu jābūt vismaz ekrānos pirmajās rindās. Jā, man arī nav loģiska izskaidrojuma šai lietai. Un ir vairākas teorijas, sākot ar to, ka viņam ir infarkts un citas lietas. Es domāju, ka patiesību mēs noteikti uzzināsim pēc kara, kas tur pat īstenībā notika, bet ir skaidrs, ka tā nav normāla situācija. Kaut kāda veida domstarpības kaut kādu amatpersonu vidū tur noteikti notiek. Bet ir arī vēl viena uztraucoša ziņa, ir tāda, ka Amerikas aizsardzības ministrs Lloyd Austins, viņš nevar sazvanīt viņu pa telefonu. Un tā ir ļoti uztraucoša zīme, jo, kā mēs zinām, divām vislielākām kodolu valstīm viņiem vienmēr bija tādi rezerves sakaru līnijas. Jā, lai viņi varētu sazināties gadījumā, ja kaut kas notiek un kaut kāda eskalācija ir paredzama. Un tas bija tāds papildus samierināšanas līnija, kurā veidā tad viņi varēja sarunāties savā starpā. Un ja tāda līnija uz doto brīdi iztrūkst, nu, viņu ir jāatjauno pēc iespējas ātrāk. Tas ir tiešām satraucošs moments. Viens cits vēl arī moments, kas arī nemazum satraukumu raisa par Baltkrievijas iespējamo iesaisti militārajā konfliktā. Arī, protams, informācija ir diezgan saskaldīta gan par to, ka Baltkrievijas karavīri ir liela daļa virsnieku un vienība atsakoties doties karot uz kaimiņu valsti, gan arī par to, ka jau drīzumā tiešām šie Baltkrievijas spēki varētu piedalīties uzbrukumā. Kā jūs teiktu, cik bīstami tas notiktu, ja arī Baltkrievija pieslēdzas? Protams, tas būtu ļoti neizdevīgi Ukrainas armijai, jo tanī brīdī, uz doto brīdi viņiem, protams, tur ir aizsardzības spēki, kas stāv savās pozīcijās, gatavībā darboties, ja Baltkrievu spēki tiks iesaistīti karadarbībā. Un tas nozīmē, ja Baltkrievi tomēr pāries pāri robežai, viņi jau reāli iesaistīties kaujas darbībā, un Ukrainas armija nevarēs vairāk izmantot nevienu no tām vienībām, lai pārsviest viņu uz kādu citu reģionu un pastiprināt savus spēkus tur. Bet vai Baltkrievi iesaistīsies, tas ir kara darbībā, tas ir ļoti labs jautājums. Uz doto brīdi, laikam, tā atbilde ir 50-50. Nevar neko pateikt, kas un kā būs. Mēs redzam gan sagatavošanās lietas, gan propagandas aktivizēšanos no Baltkrievijas puses. Bet mēs redzam, ka Baltkrievijas armija uzbūve ir būtiski atšķirās no Krievu armijas. Ja Krievu armija ir ļoti daudz vienības, kas ir nokomplektētas ar profesionāliem karavīriem, Baltkrievu armija praktiski ekskluzīvi ir obligātā militārā dienesta armija, izņemot atsevišķās specnās vienības un atsevišķās citas elitārās vienības. Armija pa lielam ir obligātā dienesta karavīra armija. Un kā mēs zinām, tāda armija vislabāk ir domāt tikai savas valsts aizsardzība. Tā nav iebrukuma armija un tā nav okupantu armija. Tāpēc ir ļoti sarežģīti ar tādu armiju mēģināt doties uz Ukrainu un cīnīties pret Jā, savu daudz brālīgo tautu. Neoficiāli ziņas saka. Arī izskan par to, ka ļoti daudzi Baltkrievijas armijā sošie cilvēki nemaz negrib to darīt un arī esat gatavi aktīvi atteikties to darīt. Sarunas noslēgumā atgriezīšos pie tā, ko teicām sākumā, tad aktīvā fāze beigsies 3 nedēļu laikā. Tā ir izteicies Ukrainas prezidenta Zelenska biroja vadītāja padomnieks Arestovičs. Varat piekrist šādiem? Nē, jo neskatoties to, ka vairākās vietās patiešām Krievu armija aptrūkās resursi un viņi vai... Nē, ne tā. Viņiem gan aptrūkās resursi, gan Ukraiņu armija ļoti veiksmīgi veic aizsardzības operācijas. Un tas ir iemesls, kāpēc viņiem nav resursu darboties visos virzienos. Tomēr, kā mēs tagad redzam, Mariupole un Doņecka, tie ir tie divi lielie reģioni, kur aktīvā darbība vēl joprojām turpinās. Tāpēc es pateiktu, pagaidīsim vēl vienu nedēļu un redzēsim, kas notiks pēc nedēļas. Jo ja
Ukrainas spēkiem izdosies saglabāt to spēku paritāti atkal visā frontē, tad nu, visdrīzāk mēs varam paredzēt, ka uzbrukuma operācijas apstāsies arī Doņeckas reģionā. Nosimredzot gan mazākas uzvaras, gan arī tas, kas ir noticis, kā minējāt, atšķirībā no iepriekšējās nedēļas līdz šai, ir ļoti nozīmīga tieši šī kaujas gara un spara veicināšanai, kas Ukrainas pusē aizstāvot sev zemi. Arī patīk garu frontes līniju, ārkārtīgi vitāli svarīgi.